Labrīt, draugi! Ir trešās dienas rīts. Ak, nē, manas botas vēl no vakardienas paisuma viļņa ir slapjas. Tātad es šodien viņas nevarēšu vilkt. Un tas nozīmē, ka arī šodien es staigāju ar flip-flopiem. Un arī Nils staigās ar flip-flopiem. Nē. Nē? Ļoti ķerzīgs. Demit, Nils izstāsta situāciju par savu iPhone. Nu, viņš pārdējies, Tātad tu esi palicis bez telefona uz visu ceļojumu laiku? Mhm. Demit? Kamēr arī bezpaļi. Tikko pārēdām brokastis. Ir kaut kādi pusdeviņi laikam. Ir palikušas dažas minūtes. Un laižam uz akvaparku. Jai! Krasti je pod korkim hit. Evo, Nila, ceļu skaties. Skaties. Taisni? Tik mums ir taisni jābrauc. 8 km taisni. Vārdiem ārā saulaik. Čočelā! Pirmoreiz uzpildījām mašīnu. Viņa ir perfekta. Ak, Dievs, tik plaša palma. Šitā ir mana mīļākā palma Tenerifē. Sujāmas parks, mēs nākam. Mēs nopirkām premium biļetes, kur iekšā ir gan skapītis, gan dvielis, gan ēšana. Mēs mēģināsim noķert dažus ļoti sulīgus kadrus, skļūstot pa trubām un izbaudot ūdens atrakciju parku. Un mēs ejam! Čau! Izbraucām visas trubas, iepazināmies ar Džusu no Krievijas. Šitais kepons maksāja 1 €. Tieši 1 €. Dabūju pa brīvo. Jā. Nofilmē zivtiņas. Hola. Hola, senjori. Ejam ārā no Loro parka. Tāpēc man gribas teikt Loro parka, tas ir Sijāmas parks. Es nevaru aprakstīt tās sajūtas, pareizi, Nil. What? Tur ir tas drakona truba. Tā bija lieliska. Vienkārši. Es saku, ka tas ir pats labākais, kas te ir.
sēžamies mašīnā un braucam. Ē, uģi, re, kur tā mašīna. No, ahuj, ahuj. A bookmark. Bookmark? Jā. Ok, thank you. Muchas gracias. Forši čalis. Taisa visādas lietiņas no dabiskiem materiāliem. Un jau uz vietas pārdod, tā kā forši. Mums iedē reku grāmatzīmīti. Skaisti. Ok, jā, šis bija video trešā diena Tenerife. Šajā dienā apmeklējām Siamas akvaparku. Bija tiešām jautri. Bija slapi jautri, es nekad novembra beigās nebiju sauļojies, nemaz nerunājot par peldēšanos, šļukšanu pa trubām un tā. Turpiniet sekot mūsu piedzīvojumiem. Tiekamies nākamajā epizodē, kas iznāks Ziemassvētku dienā. 24. Ne, tas ir priekšvakars. Nē, Ziemassvētku priekšvakars. 24. Decembris tev ir jāskatās mūsu piedzīvojumi Teides Nacionālajā parkā. Tā kā... Bam! Bam, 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 bam! Tā kā... Ok, čau! Līdz nākamajai nedēļai. Bam! Wow. Doing a pinky one in the stinky! Dodamies uz turieni. Šī ciet plaušas.